Kā jauneklis uzturēs savu ceļu šķīstu, kad turēsies pie taviem vārdiem? Psalms 119:9. Tēvs, es tev pateicos, ka tavā žēlstībā mans dzīves ceļa gājums būs šķīsts, un tavas žēlstībā es varēšu mācīties tavu vārdu. Es paklausīšu tavam vārdām, uz tavu vārdu pamata es staigāšu katru dienu. Paldies, ka tu mani mācīsi un iedvesmosi, tu man palīdzēsi saprast tavu vārdu. Tad, kad es tevi meklēju no visas savas sirds, neļauj man novirzīties no tavām pavēlēm un norādījumiem. Tu zini, ka es tevi mīlu, mans Dievs, uzraugi, ka es staigāju tavos ceļos. Es cieši spiežu pie savas sirds, mans Tēvs, tavus apsolījumus, lai negrēkotu pret tevi. Esi slavēts, māci man tavu vārdu patiesību. Ar savu muti es vēlos pasludināt visus tavus apsolījumus, kas nākušas no tavām lūpām. Es tos vēlos paust skaļi un apliecināt tavu vārdu. Es pasludināšu tavu vārdu manās mājās. Es vēlos pasludināt tavu vārdu, kad es esmu uz ielas. Es vēlos pasludināt tavu vārdu, kad es esmu sabiedriskā transportā. Es apliecināšu un pasludināšu tavu svēto vārdu visur, kur vien es došos. Mans kungs, es piesaucu tavu vārdu manā dzīvē. Es piesaucu tavu vārdu, ak, mans Dievs, manā mājā un manā ģimenē. Es priecājos sekot tev, it kā man piederētu kaut kas visdārgākais. Jā, tevī ir atrodamas visas pasaules bagātības. Es priecājos par tevi, mans Tēvs, jo es pazīstu tavu vārdu. Tavs vārds ir neatkārtojams. Tavs vārds ir brīnišķīgs. Tavs vārds mani pārsteidz, stiprina un iedrošina. Manas dzīves pamati balstās uz tavu vārdu, citi liek savu cerību uz izglītību, nopelnīto algu vai uz citiem cilvēkiem, bet es esmu izvēlējusies likt savu cerību uz tavu vārdu. Jā, mans Dievs, uz tavu svēto vārdu, kad tavs vārds ir pamats un stiprums manā dzīvē, uz ko es stāvu. Tu esi mana klints un patvērums, kad tavs vārds, ak, Dievs, vienmēr viss priekš manis, kad tavs vārds vienmēr ir vislielākā bagātība manā dzīvē. To es lūdzu Jēzus Kristus vārdā. Āmen.